Re! Viss ēters ir te! Uz Rīgas centrālās maģistrāles Brīvības bulvāru mājo klasiskās mākslas galerija Antonija, kur jūt mākslas tirgus strāvojumus vai kritumus, tirgojot mākslas darbus pa visu pasauli, kā arī rīkojot izsoles. Galerijā iekārtotas arī divas jaunas glezniecības izstādes. Latviešu modernisma klasiķa Laimdota Mūrnieka simtgadas izstāde atklāja mākslinieka daļradas spektru. Nepārspīlējot, Laimdots Mūrnieks ir Latvijā 20. Gadsimta otrā pusē viens no izcilākajiem māksliniekiem. Viņš atrada arī savu unikālu klasiskā modernismu savu rokrakstu. Šeit ir visi redzami nozīmīgākie mākslinieki darbi. Tajos padomu gados gleznojot kokus ar sauli, arī pilsētas ar kokiem. Droši var apgalvot, ka jebkurš teiksim, šis darbs faktiski tagad ir gan rīzē vēl aktuālāks nekā bija toreiz, ņemot vērā tas klimata pārmaiņas. Aktīvā dalība izstādēs viņa darbus aizveda plaši pasaulē. Viņš ir vienīgais latviešu mākslinieks, kuram padomu laikos ir bijušas gan personāla izstādes, gan grupu izstādes Japānā, Sajantās valstīs, Kanādā un ļoti daudzās Eiropas valstīs. Tas, protams, ka darīja tikai apliecina tādu mākslinieku nozīmību un glezniecības kvalitātes, kuras ir starptautiski augsta atzītā līmenī. Šobrīd ļoti aktīvi glezniecībā darbojas Ilze Laizāne. Viņas darbos sastopams pārliecīgs skaistums. Sieviešu tēli, it kā no aizgājušiem gadsimtiem ar krāšņām rotām, lauku idilē sastopami putni un zvēri un ceļojumi iespaidos dzimušas emocijas. Tikko atgriežos nesen no Spānijas, un man tas izstāde tik ļoti arī ietekmēja, jo man pašai raksturs ir tāds, ka man viss tāds un tur viss tas, kas tur apkārt notiek, tā enerģētika, ja, tā krāsainība, tā dēja. Man patīk ļoti skaisti cilvēki, man patīk skaisti ģērbjās cilvēki, man patīk ļoti rotas, tā kā agrāk, tiksim, renesanses laikā. Man gan iz visās gleznās ir obligāti jābūt rotai, tad tas ir tā kā tāds mans paraksts. Ilze Laizāne glezniecībai pievērsusies jau apzinātā vecumā. Vispirms apgūstot pamatus Kārļa Dobrāja studijā, līdz skolotāja iedvesmota piepildījusi sapni un iestājusies Latvijas Mākslas akadēmijā, pakāpeniski iegūstot divus maģistra grādus, vienu glezniecībā, otru grafikā. Visu laiku cenšos arī pilnēdoties un visu laiku mācīties kaut ko un ietekmēties arī no visa kaut kā. Un esmu sapratusi arī to, ka jo es vairāk strādāju, jo vairāk arī nāk tās domas un nāk tā enerģētika. Papildus galerijā Antoni iekārtot arī neliela grafikas izstāde veltīta Genādija Suhanova piemiņai. Aneta Lesītāja var sardmanas Latvijas televīziju.